Re, viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs vērsies pie Daugavpils domes priekšsēdētāja Andreja Elksniņa, pieprasot paskaidrojumu par piedalīšanos Baltkrievijas neatkarības dienas atzīmēšanas pasākumā. Tajā Elksniņš piedalījās kopā ar domes vietnieku Aleksēju Vasiļjevu. Uzsverot, ka likumu nav pārkāpis, pašvaldības vadītājs neatkāpis no pārliecības, ka sadarbība ar Baltkrievijas konsulātu, kamēr tas ir pilsētā, jāturpina. Vairāk stāstā Dinija Jemeļjānova. Neizpratni par Daugavpils mēra rīcību, apmeklējot Baltkrievijas konsulāta rīkoto pasākumu, ministrs ierakstās sociālajos tīklos pauda jau no rīta, taču īsi pirms darba dienas beigām nosūtīts arī oficiāls pieprasījums. Kā mēs redzam, šāda veida situācija un šāda veida būtībā rīcība pauž netiešu atbalstu konkrētajai varai. Un no šāda veida pozīcijām mūsu ieskatā, manā ieskatā, tas ir absolūti nepieņemami, jo tas, nu, pēc būtības šāda veida rīcība drīzāk iet tajā virzienā, kur mudina attaisno un slavi šāda veida rīcību, ko veids Krievijas federācijas režīmu pret Ukrainu, tajā skaitā izmantojot Baltkrievijas teritoriju savu veidu karadarbību. Tikmēr Daugavpils domē analizē, aizliegts tas nebija. Mēs vēl arī šodien pārbaudījām, nav reģistrēts neviens nekāda veida pat lūgums, ne no it īpaši valsts drošības dienesta vai aicinājums vai ierosinājums vai, piemēram, kaut kāda instruktāža sakarā ar minēto pasākumu. Vai varēs konstatēt, ka pārkāpts kāds likums vai noteikumi, ministrs vēl nesteic spriest? Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un ministra darba ikdiena ir nodarboties ar pašvaldību pāraudzību un arī ar pašvaldības priekšsādātāja, teiksim tā, tiesiskumu uzraudzību, kādā veidā tiek ievēroti noteiktie normatīvi akti un kopējais regulējums Latvijas Republikā. Tas varbūt par visdažādāko jautājumu loku. Un līdz ar to, ja tiek konstatēta sistēmiska, pastāvīga normatīvu aktu pārkāpšana un kopējā, tā teikt, neierakstīšanās Latvijas likumdošanā un to, kādā veidā mēs strādājam, tad, protams, galējais risinājums man kā ministram pastāv priekšsēdētāja atstādināšanu labu. Šī gan nav pirmā reize, kad pašvaldību ministrs kopš kara sākuma Ukrainā vērsies pie Daugavpils mēra. Toreiz viņš paudis aicinājumu sākt lietot Ukrainas valsts simboliku. Zili dzeltenais karogs pie Daugavpils domes gan joprojām neplīvo. Tāpat arī Daugavpils nav lauzusi sadarbības līgumus ar vairākām Baltkrievijas un Krievijas pilsētām. Par konsulāta darbību gan atbild ārlietu ministrija. Bet konsulāts turpina darboties un sniegt pakalpojumus konsulāros mūsu pilsētas un visu reģionu iedzīvotājiem un ignorēt šo apstākli, ka pilsētā atrodas darbojošs konsulāts, mēs absolūti nevaram. Tiesa ārlietu ministrijā skaidro, ka diplomātiskās attiecības ar Baltkrieviju valsts ir pārtraukusi. Konsulātu Daugavpilī gan nav plānots slēgt. Tas tāpēc, lai netiktu slēgts konsulāts Vitebskā, kur tiek sniegta palīdzība Baltkrievijas pilsoniskās sabiedrības pārstāvjiem. Dinija Jemļanova, Dacis Tirāne, Māris Justs, Latvijas televīzija.